ir sajūta tā, ka tas tiesneša līmenis, meistarības līmenis, nu, savācot no visas pasaules, nebija tik viengabalains, vienmērīgs, bija tomēr atšķirības. Nu, taču vērojāt kolēģus? Nu, protams, nu, par kolēģiem vienmēr... Slikti nesaka, protams, jā. Bet Eiropas standarts ir Eiropas standarts. Ko? Tā nu, varam teikt. Ja mēs salīdzinām Eiropas tiesnešus pret, piemēram, Āfrikas vai Āzijas tiesnešiem, nu, tur ir ļoti liels atšķirības. Parāda rokām. Nu, tik daudz? Nu, ir daudz, jā. Ir Vai. Daudz. Kas Bet... attiecās uz Amerikas, Dienvidu Amerikas, jā, nu tad mēs esam vienādi, plus mīnus. Nu, tad jau ar stāsts par sistēmu, ko pieminēdam, aicis ir pareizs. Ja? Nu, sistēma, nu tad, lai tikai Eiropieši tiesā beigalā. Nu, tas nebūtu politiski korekti. Tas nebūtu politiski korekti, un mēs saprotam arī to, ka tā ir, apakšā ir politika. Tur nevar būt tā, ka tikai uz pasaules kausu brauks tikai Eiropas vai Amerikas tiesneši. Kāpēc tā nevarēja būt? Nu, jo tas taču ir sports, kuram jābūt ir maksimāli tuvu godīgumam vai tīrai spēlē, vai vismaz nu, tam rezultātam nebūtu jāizšķirās pie tiesnešu teiksim, ieelpas. Ja? Tur es tev pilnīgi piekrītu, bet šis būtu liels precedents. Es domāju, ka tas būtu ļoti... Tu nejūti tādas vēsums, ka tu... Es nedomāju, ka tāds...